Es uzaugu ģimenē, kur bērnu sišana un pazemošana bija mana ikdiena. Bez tās es nemaz nevarētu atcerēties savu bērnību. Tēvs mūs sita un pazemoja, cerībā izaudzināt mūs par īstiem labiem cilvēkiem. Pēc vardarbības epizodēm mēs tāpat turpinājām dzīvot kā normāla ģimene. Dzīvojām vienā dzīvoklī, pusdienojām kopā. Tā it kā nekas nebūtu noticis. Visi zināja un klusēja, pat tuvāk ierada. Es atceros, ka tēvs mūs mēdza pazemot ar seksuālu raksturu darbībām, piemēram, rādīt mums savu locekli. Un tā it kā jokojoties, viņš pastiepa sporta bikses uz leju. Viņš smējās, bet mēs ar brāli kliedzām fū, bet viņam tas likās tik uzjautrinoši. Vai dažreiz, kad viņš mazgājās vannā, viņš mani pasauca un lika man ienākt iekšā. Viņš gulēja pilnīgi kails. Un es atceros, kā viņa locekli peldēja ūdenī. Viņš man lika atskaitīties par to, ko es šodien esmu darījis skolā. Tajos brīžos es centos pēc iespējas ātrāk visu pateikt un vienkārši bēgt. Bet viņš mēdza stiept manis uzturēšanās laiku vannas istabā un uzdeva visādus jautājumus, runājās ar mani. Un izlikās, it kā šī situācija būtu pavisam normāla. Vai tad, kad mēs ciemojāmies laukos, es gulēju divstāvu gultas otrajā stāvā un viņš gulēja pirmajā. Es atceros rītus, kad es modos no tā, ka visa gulta trīcēja un Es dzirdēju ļoti klusu, bet jocīgu skaņu. Mani pārņēma šausmas, jo es zināju, ka viņš sevi apmierina. Es vienkārši sastingu un gaidīju, ka tas beigsies. Un pēc tam centos pēc iespējas ātrāk izlavīties no istabas. Es to brīdi neko nesapratu. Man neviens nebija pateicis, ka tādas lietas jaunai meitenei nav jāpiedzīvo. Es visu pieņēmu kā normu. Ja šī bija mana vienīgā ģimene, tas bija viss, kas man ir.